Sveiki, mani sauc Juris un laipni lūgti manās mājās, kuras atrodas Prāgā, Čehijas Republikā. Šeit, diemžēl, esmu iestrēdzis jau 4. Gadu dēļ sievietes, kuru iepazinu ilgu laiku atpakaļ. Bet nu, tas tās citai reizei. Šovakar es jums parādīšu, kā pagatavot ghee sviestu, vai kā savādāk sacīt, jāsaka, bārīto sviestu. Kāpēc gribu jums šo recepti parādīt? Tāpēc, ka šī varbūt ļoti laba alternatīva tiem, kas ir alerģiski no piena produktiem, dzīvnieku valsts piena produktiem, un joprojām grib sviestu, ghee ir ļoti laba alternatīva. Jo kā piemēram mana sieva nevar ēst neko no piena produktiem. Līdz ar to mēs izvēlamies variantu B, ghee sviestu, kas ir ļoti garšīgs, un ja viņu pareizi pagatavo, tad var uzglabāt pat ilgāku laiku nekā sviestu. Tā kā, jā, es pārmontēšu kameru un atgriezīsimies, kad mēs jau taisīsim. Paldies! Tātad plīts ieslēgta. Jā, mums ir 7 pakas sviesta, protams, uz atlaidēm nopirktas. Nu, tā kā īsten latviešu uz atlaidēm vispār. Tas es viens latviecēs. Nu, man dēls un meita vēl latvieši daļēji. Jo sieviete čehiete, līdz ar to viņi tādi jauktasiņu radījumi. Jā. Tagad jāizkausē sviests. Ka pārprogrammēsimies, mēs te mums parādam. Jo, tātad te mums ir lielais kastrolis, kurā ir sviests un jākausē ārā. Šis ir ilgs process. Jo. Tad, kad mēģina izkausēt sviestu, var uzgriezt uz lielāku uguns. Bet tad, kad sviests izkūst līdz tādam šķidrākam stāvoklim, tad vajadzētu nogriezt nost un atstāt uz zemāku uguni. Un visu laiku maisīt, lai nepienīgi sviests. It's like when you have mostly malt, then you put it on minimum. Jā, sieva. No idea what it tells them. And you told them. Man sieva tikai runā interesantās valodās, kārtīgā valodā latviešu nerunā. Runā. Nu, tikai tad, kad tā grib izrakstīt vīram par to, ka neizdarīja kaut ko vai pārāk labi izdarīja. Nu, zin kā sieva vīram izraksta. Es negribu biespienu, jā. Paldies! Sieva ēterā. I know almost all kitchen talking. Jā. I'm just saying, I want to... What you're doing with it? Nothing. This happened just because you like camera is shooting to you? Yes. Jā, kaut kāds sviests palicās un aizlēts. You don't play with it. You know, you put it like this and then you're just playing. Jā. It's watching me. Why you don't watch pot? It's much more interesting. Jā, pareizi ir. Jā, vislabākie ir divi cilvēki, kas to šo darbu dara. Savādāk vienam tu saka, var palikt garlaicīgi. Lai nebūtu garlaicīgi, var pa alus glāzi iedzert, vai pa vīna glāzē, vai kaut ko stiprāku var paņemt uz krūti. Bet nu, galvenais neatstāt bez uzraudzības sviestu, tad viņš izdarīs to, ko nevajag. Tas tāpatās kā ar sievu, atstāj bez uzraudzības un pazūdus. Kaut kā nepareizi uztaisās. I don't understand what you're saying, true? I can get sense, you know? Jā. Ar sievietēm vienmēr problēmas. Tagad man
Dēļ viņas būs jātaisa subtitri apakšā, lai cilvēki normāli var saprast. Jā, tagad principā jāizkausē tas sviests, tie lielie kubiki, 7 gabali. It's already hot at the pot, so you can calm it down and let it like soften. Nu, ir tad tāda, ka bija 8 gabali, bet viens kaut kur pazuda. Nu, es esmu normāls cilvēks, es nebrāķēju ēdienu, zin kā. Es ēdu tas, kas es radīts un tā kā ir. Man ģibene tāda dīvaina tagad. Tātad. Tik tālu mēs esam ar ghee sviestu. Tie lielie sviesta bloki ir izskusuši. Un tagad mums tāds celtenīgs šķidrums ir. Ar putiņām. Jā. Un tagad vienkārši viņš jāvār un jāmais ilgi. Jā. Zemākās liesmas un maisa. Jā, vispār taisīt ghee sviestu, tas ir tā ir vispār sena tradīcija, tīpaši Čehijā. Jā. Principā ir tā, ka es sāks taisīt ghee un koronavīrus būs jau prom un ghee vēl nebūs pabeidz taisīt. Tik ilgi jātaisa ghee sviests. Nopietni, ilgi jātaisa. Tikai tāpēc viņa ir izsena tradīcija. Viena laba lieta par ghee sviestu ir tāda, ka viņu neviņu uzglabātu, nav vajadzīgs leduskapis. Un jūs esat tādi paši nabagi kā es, kuram nav leduskapis, nezinām iemeslu dēļ, tad tā ir liela taisīt sviestu šitādā vietā ļoti izdevīgi. Un par to sviestu savāri nokās un lieto tik ilgi, cik vēlies. Es tā minēju, ka Čehijā dzīvo 4 gadus, Prāgā es dzīvo tikai 2. Iepriekšējos 2 gadus dzīvoju Ostravā. Ja, piemēram, salīdzinu Latviju ar Čehiju, tad tur, kur Prāga atrodas, tā ir tāda kā Vidzeme, un Ostrava, kur atrodas, tā ir tāda kā Latgale. Bet bišku mazāk ezeru. Tātad, tik tālu mēs esam nokļuvuši. Ghee sviests sāk pārveidoties tādā zeltainā krāsā. Should have lot of small bubbles, jā? Un vajag būt visu, vajag būt tādiem maziem burbulīšiem. And it cannot bubble with big ones, it's wrong. Ja vārēst ar lieliem burbuļiem, tad tas nav pareizi. Tad, nu ir tā, ka šodien ir šis process savārīts, salikt burciņās un rīt tikai varēst. Jā, rītas piefilmēšu vēl vienu video, kurā kā izskatās sviests, kur var jau ēst. Jā, kā jūs teicu, uzglabāt viņu var jebkur, ja piemēram aizmirst ielikt leduskapī, tad viņš izdzīvos panākt. Nu, vienīgi vajag uzlikt māciņu virsū burciņā, tas arī viss. Sieva saka, ka nevar viņas krūtis filmēt, bet kaut kā man griežās uz to pusi. Bet, nu, tagad parādīsim, kā krāsa mainās, jo tagad ir ļoti svarīgs uzdevums viņu nepiedzināt. Jā? Tagad tāda kā zeltainīga bronzas krāsa. Viņa tagad mainīsies. Un jānoķer moments, kad viņš ir patiešām labs. Es nezinu, vai šitādā zoomā var redzēt. Just let it like, no, let it like that, you want it. Šitā, jā. Is that fine? Tā puta, kas tagad pavirst, tas nekas. Bet noņem posti, grib. Tagad gan es uzpasēju to krāsu.
Cerietis nedrīkst pat ar dieniem burbuļiem. That small parts in, it's still like very, like white. And when it's... Jā, tie, tur ir tādi gabaliņi no sviesta iekšā, un tie gabaliņi tagad tādi balti. Un tad, kad viņi sāk pārveidoties tādiem brunganiem, tad vajag noķert, tad vajag viņus laik nost. Yeah, and then you have like very short moment, when suddenly you can see through, and that they are a little bit going to be gold, and then you need to put it off, because then it going to be brown and it's burnt. Iz brīdis, kad varēs sviestam redzēt cauri, tad tā kā caurspīdīgs būs, un tie gabaliņi būs tādi brungani, tad uzreiz slēdziet nost un vajag nokāst uz tajā brīdī. Vairs nevajag. Jā. Tātad mums izskatās šādi tā krāsa. Nu, mums nav īsti perfekti, laikam bišķi piemānīja mums tas sviests, bet nu uz to pusi jābūt bišķi dzidrākam, jā? Tā kā... Like when that small parts inside get brown, it's already jā, it's like too much. Tad, kad tie biezumi, kas apakšā ir, paliek pārāk brūni, tādi tumši brūni, bišķi pat daudz ir. Tā kā, nu... Nu, šitā sanāk, jā? I think you already put it. Tā, šādi notiek mūsu filtrēšana, jā? Paņēmām to kabats lakatiņu, filtrējam cauri. Jā, mums tas sviests šoreiz nesanāca perfekts, piedega principā, nu, piedirsa mums nedaudz, nu, piedodiet pa vārdu, bet, nu, tā sanāk. Tā kā tu gaidi ilgi, un tad viņš tev vienkārši... nočukarē. Bet šāvētē ēst var. Viņš vienkārši bišķi tās savādāk garšos. Jā. Filtrs noņemts. Nu, šitā te jau sanāk. Šitā izskatās glāzē šodien. Sveiki, es jums tagad parādīšu, kā izskatās mūsu gejs sviests. Ir tā, ka mēs viņu sadedzinājām nedaudz. Bet šā vai tā var ēst. Es vienkārši parādīšu, kā izskatās mūsu burciņas šis gīs sviests. Un pateikšu, kā vajadzētu izskatīties. Jā. Nu tad pārprogrammēsim kameru. Tātad mūsu gīs sviests izskatās tāds, viņš ir tāds dzeltenīgs, bet krāsai vajadzētu būt nedaudz izteiktāk, dzeltenē, jā. Nu, mēs viņu pārāk ilgi vārījām vienkārši. Nu, mums piečakarē. Jā, nu, pamaz alus bija tāpēc. Nu, tā, jā. Mums nāca pietas tādas maziņas burciņas, tas kaut kāds... mazais litriņš, jā. Un parādīšu, kā nevajadzētu izskatīties, kad pabeidza darbu. Jā. Redziet, mums apakšā ir brūns, tumšs brūns, un šādai apakšai nevajag būt. Apakšai vajadzētu būt tādai dzeltenīgai. Jā. Tā, nu, lēmām uztaisīt vēl vienu sesiju, lai var pievienot vēl vienu video materiālu, kā pareizi vajag būt, jā. Tātad iepriekšējies video, viss process bija tā kā pa pirmo, bet pašas beigas, nu, nočakurējās, tās ir tik jāsaka. Tagad mēs taisam vēl vienu, lai parādītu, kā pa tiešām vajag izskatīties, jā. Un tagad viņš, tagad jūs viņu redzat, kā mainās krāsa. Šoreiz mēs izmantojam 9 sviestus, sviesta pakas, jā. Un, jā, viņš jau kā mazītiņām var redzēt cauri, jā. Šoreiz mazāk putu bija, nu, kvalitīvāks sviestus nopirkās. Un otrpēc nekvalitīvi tās putas vairāk, ka viņam redzēt cauri. Tagad tāda krāsa smuka, jā.
Atgriezīsimies. Es munkiem vajag izskatīt. Šitas ir perfekti, perfekti izstrādāts gīsu viestuši. Jā. Tagad, kas viss atliek, ir viņus saliet šo sviestu glāzītais burciņās, jā. Un tad loki iekšā, kad viņš sacirtēs bišku. Nu, šī tāda smuka krāsa. Iepriekšējais tas, nu, kādam var tā sanākt, jā, viņš piedag. Šad tad, nu, zin kā, bet šitais, jā, smuki. Tātad, lai uztaisītu gīsviestu, vajag sviestu. Es labāk ar lielāku taukumu procentu, jā. Un tad vienkārši jāvāra, neuzmanās tas nobeigums, jā. Nobeigumā jāizskatās šādi. Zeltainai krāsai var redzēt cauri un apakšā tādi kunkulīši dzeltenīgi, jā. Labi. Izbaudiet un sakiet, vai jums izdevās. Uz redzēšanos.